Čie ir jau 7.2. Šinī video es tev parādīšu, kā jāskatās automobils, vai ir sarūsējis. Redzi, šāds te MG automobils, ļoti dizaineriski skaists, no ārpuses izskatās, ka nav sarūsējis, bet šis automobils, pirmkārt jau te jau ir, kur metināts jau, bet faktiski viņš ir tāds, ka viņa īsti pat aiz, nu, tā ir kā ir pacelt augšā, jo šeit, vat skaties, tev vajadzīgs ir kaut kāds bakstāmais, redziet, tu tā skaties uz slieksni, ja, nu viņš izstās, nu viss forši nopūsta grubulīti un tā tālāk, bet tu saproti, ka tas grubulis var uzpūst, būt pa virsu rūsai arī, un šeit, piemēram, ja mēs šo paņemam nost, redz, tas grubulis, viņš ir tās diezgan, nu tāds, tā kā plastmas, tāpēc viņš tādu virskārtu rada, bet skaties, saproti, te patiesībā šeit sliekšņa, nu nav, nav, un līdz ar to šeit ir pamatīgi metināšana vajadzīga, tātad šo, lai uzrestaurētu normālu šo automobīlu, šinī pusē 350 eiro izmaksas, plus pats slieksnis, ja šādu pastāst, redzi, nu te vispār nekas neizstās rūsējis, vai ne, pareizi, izstās viss čotka, bet atceries vienmēr, kad ir jāmāk pabakstīt, un tad jau nu, to arī var ieraudzīt, vai pat tiešām rūsas ir, ja vienmēr jāapstās tur aiz bākas aizmugurē, kā lai te, te arī ir uzpūties, ne, cauri pirkstu izspiest vien vēl nevar, bet jā, tas liekšņi rūsē no iekšpuses, ja viņos nekas nav ieliec, līdz ar to nu šādas te vietas, jā, te jau ir ielāps uzlikta otrā kārta, šeit aizmugurē, tad jau bijis caurums, to redzēt. Un to vienmēr tā vajag, vajag vienmēr papētīt, ja tu pērci automobīlu. Nevajag paļauties tikai uz ārējo izskatu, kurš šeit, tā, ja tu tā fiksi palidz zem tās mašīnas un apsties, nu viņa neizstās sarūsējusi baigi. Bet ar šo lietu mašīnu pērkot jābūt ļoti uzmanīgam, ļoti uzmanīgam. Šīs lietas jāskatās ļoti cītīgi. Tā, ja, davai, pišķeli juhu!